Paldies jums visiem, kas šeit šodien ieradušies manā īpašajā dienā. Edgars Grundbergs jeb Edžus, kārtīgs puika ar bezgala plašu sirdi un redzes loku. Ļoti mīlēja visu latvisko, dejoja tautas dejas, šovasar tika uz saviem pirmajiem dziesmu un deju svētkiem. Un ar tieši tādu pat prieku ballēs dancināja savu māsu un mammu, tā, ka krekls slapš līdz pēdējai vīlītei. Bija lielais brālis mazajam Ernestam. Dienā, kad nolika tiesības, tika pats pie sava auto. Ne jau liela un jaudīga, bet tāda, ar kuru tiešām saprast, cik forši ir būt neatkarīgam. Un Spānija. Oktobrī studentu apmaiņas programmas ietvaros viņam bija jādodas uz ārzemēm. Bet tam visam svītru pārvilka avārija, kuras iemesli nav noskaidrot joprojām. Edžuka vairs nav, bet viņa sirds turpina pukstēt un viņa nieres strādā. Viņš kļuva par orgānu donoru trim citiem cilvēkiem, jo viņa mamma zināja viņa domas par ziedošanu un zināja, ko atbildēt ārstiem, kad tiek uzdots ļoti tieši jautājums. Tāpēc nesāp mazāk, sāp ļoti, bet daļa Edgara dzīvo. Mēs tā kā esam kalniņā, veču, ejam, kalna galiņā, un mēs šeit atnācām, kad Edgaram bija 7 gadi, jo tā man ir otra laulība, ka bija tās spurēnās adatiņas, tā pa ēzi sauc, kadreiz pa brāli, bet tā jā, lielāko ties pa Edžu, un tā es tā pabužinu galvu, manu Edžukiņu, manu tēliņu. Visi šitie te kociņi starp citu stādītie. Tos mēs ar Edgaru stādījām un krūmiņus, lai mums būtu pašiem savs dārziņš. Es teicu, labi, tā nebija viņa māja, bet māju viņš cēla, palīdzēja tētim. Kociņus sastādīja, iztrūka trešais darbs. Dēls vai meita. Šeit bija mums karoga masts vidiņā. Un šogad, kad bija lielais svējš, viņš nogāza karoga mastu. Un tad šeit mēs uztaisījām to garīgo ugunskura vietu. Un tad šeit mēs arī viņu dedzinājām, un te visi stāvēja apkārt. Un Edžuks gulēja šajā vietiņā. Mēs bijām uztaisījuši viņam to atvadu vietiņu. Tad mēs bijām kopā ar viņu. Šī ir mana paradīze. Šeit aug paprika, abās pusītais tomātiņi, un pagaidām arī šeit ir Edžuks. Šīs uz saules baterijām viņa arī uzlādējās, un viņam vakarā arī vēl tā dega. Es zinu, kaut kad saņemšos pavasarī skaistā laikā, un tad jā, tad mēs apglabāsim urniņu. Bija 13. septembris. Edgars gāja Jaunmoka pilī praksē. Viņam ļoti, ļoti patika tajā praksē. Viņš mācījās Kuldīgas turismu tehnoloģiju tehnikumā par turistu konsultantu. Un viņš Jaunmoka pilī bija kā turistu konsultants. Tur ir izlaušanās istabas, nu viss kaut kas tāds. Un viņam 12. septembrī zvanīja no Kuldīgas tehnoloģiju tehnikumu un teica, ka viņš ir izvirzīts Rasmus apmaiņas programmai uz Spāniju oktobra beigās, ka jābrauc. Esot jāiesbrauc uz Kuldīgu, parakstīt tur papīru, dokumentu un tā. Un viņš pēc tās Jaunmoka pils atprasījās nedaudz ātrāk un brauc uz Kuldīgu parakstītos papīrus. 2008. Vakarā man zvana nezināms numurs. Nu, stādās priekšā kā policija. Man pirmā doma bija, ko tu esi savārījis, kur tu esi, kādā mašīnā iebraucis, cik man būs nauda jāmaksā par remontu. Tas bija viens variants, un otrs variants bija, laikam pārsniedz ātrumu, un tādā ziņā man zvana policija. Bet tādu variantu, kāds bija šis, es nekad dzīvē nepieļāvu.
Un policija saka, ar notikusi auto avārija. Edgars ar smagu galvas traumu nogādāts Kuldīgā slimnīcā. Nu, mēs ar vīru braucām, protams, uz notikumu vietu un pēc tam pie Edgara slimnīcu. Tā es katru dienu pie viņa braucu. Un 20. septembrī mani ārsti pateica, ka viņam abas acu zīlītes ir paplašināts, kad es saprotot, ko tas nozīmē. Es pakartīju galvas, teicu, laikam jau, ka saprotu. Nu, vārdu sakot, smadzeņu nāve. Es stāvu pie sava dēla ķermeņa. Un man tādas frāzes nāk ārā, kad pat ārsts skatās uz manīm lielām acīm. Es tā konkrēti arī pajautāju, par kādiem orgāniem iet runa. Ārstā apstulbis ievēl kalpu, viņš saka, tā kā pa nierītēm. Un tā es tā vēl vairāk. Un kā? Ar sirsniņu? Un tas ārsts bija tā kā raukstu ūdeni apliec, jo es, kā māte, stāvu pie sava dēla ķermeņa un uzdodu šādas jautājumus. Bet es pati esmu mediķis, un Edgars bija gribēju, tad, kad pabeigas Kuldīgas tehnikumu, iet mācīties uz fizioterapeitiem, masīriem. Nu, viņam bija tas mērķis palīdzēt cilvēkiem, un tad, kad mēs bijām jau iepriekš kādreiz runājuši, kad mums jau tas ķermenis nav vajadzīgs, tā ir tikai čaula. Svarīgākā jau ir vēsela. Un es teicu, ja man kaut kas tāds notiek, tad tu zini, ka nu, jāziedo tie mani orgāni. Un Nedžuks tāds domīgs paliek, viņš saka, zini, mamma, es arī būtu tā mieru. Nu, kad mēs savā starpā tā bijām runājuši. Un es zvanīju, prasīju, un tad man teica, jā, kad viena nierīte ir tā kā puisim, viena nierīte ir sievietei, un sirsniņa ir 14 gadus vecē meitenītē. Es esmu ļoti priecīga, ka mana dēla sirsniņa zina, ka dzīvo un kaut kur pukst. Patiesībā ļoti gribētos redzēt to meitenīti, kaut vai ar acu skaktiņu. Bet nu, Latvijā tā likumdošana jā, ir tāda, kad tas viss ir liekts. Tāda maža šļakatiņa. Kam tā mašīna pieder? 29. maijā mēs kā vecāki nopirkām viņam mašīnīti. Mašīna tagad ir nopirkta, tagad tikai tiesības jānoliek, ja? Ir jau nolikts, ir jau. Kad tad tu paspēji? Šodien. Ar domu tādu, kad pirmā mašīnai nav jābūt jaudīgai, ir jābūt mazai, lai aprodu, pierodu pie tās mašīnītes. 13. vakarā, kad man zvanīja policija, ļoti, ļoti liela lietus. Un pirms kabeles ir tāds garš iestieptas līkums. Tur nav ne zīmes, nekā tur nav. Nu, par brīdinājumu uz tā ceļa. Policija, viņa teica, pie, uz taisna ceļa iebrauca pretējā ceļa pusē un kokā. Vai viņš bija dzēris? Es saku, nē. Es saku, ja viņš brauc ar mašīnu, viņš pat iepriekšējā dienā nedzēra, nu nelietoja alkoholu. Nu, tad varbūt tās viņš nebija pie stūras, kāds cits bija pie stūras. Saku, nu, cik es zinu, ka viņš tā kā viens brauc. Nu, tur bija ļoti daudz variantu un versijas tajā vakarā, tajā 13. Un mēs savu irkā aizbraucām, mēs arī, nu, policijas gaismas viss priekšā stāv, mēs jau arī neko neredzam. Atpakaļ ceļā, ka mēs braucām, vēl pie tās mašīnas, tad mēs tikai sapratām, ka tur nav taisnas ceļš, ka tur ietas iestieptais līkums. Mēs nevarējām to mašīnīti dabūt virsū strēli, jo viņa bija sagāzusies uz sānu un tad ieslīdējusi kokā. Un pat cik vīram kabilēji pazīstam cilvēki, mēs pazinījām, lai atbrauc palīgā to mašīnu dabūt uz to piekabu virsū. Un tad, kad atbrauc tie vietējie kabilnieki, viņi saka, oh, šitajā līkumā jau regulāri. Tas jau ir standarts. Es tik nesaprotu to, ja tur notiek regulāri kaut kādas šāda veida problēmas auto
ar mašīnām, kādēļ tur nav nekādas nezīmes, ne brīdinājumi, nekā tur nav tajā līkumā. Viņš bija sprīdzeklis. Viņā bija tik ļoti, ļoti daudz enerģijas. Es vienkārši viņu abrīnoju. Tā kā viņš pārvietojās, viņš pat negāja, viņš dejoja. Vai nu viņš polku leca, vai nu viņš gāja galopā. Viņam bija vienalga, kur viņš atrodās uz ielas, vai viņš atrodās veikalā. Viņš gribēja, viņš dejoja. Viņš gribēja, viņš dziedāja. Viņam nesagādāja vispār nekādas problēmas. Un tad vienmēr visi saka, nu, kā jums varbūt tādas attiecības, kā jūs to esat panākuši? Es aizbraucu viņam uz skolu, visi bērni parastā, čau mammu, un tā kautrīga. Edgars skrien man pret, čau mammu, apķer mani, sabučo. Viņš nekautrējās ne no saviem vienaudžiem, ne no klases. Vispār viņam bija pilnīgi vienalga, ko pa viņu domā. Viņš bija tāds, kāds viņš bija. Es arī vēlētos nodejot pirmo deju ar deju šajā vakarā un atklāt šīs balles dejas. Uz pēdējām visām ballēm es gāju kopā ar Edgaru. Jo vīrs saka, es esmu noguris, man tur ir tā uz darbu jāiet, nu vēl kaut kas. Es saku, nē, es nevaru palaist garām balli. Kas tā pa balli bez manis? Es varēju, Edgar, Dēliņ, ģērbies, braucam. Un viņam tikai tas bija jādzird. Un beigās viņš man saka, mamu, bet tas Ivars varētu vispārībā uz ballēm neiet. Es visu laiku varētu ar tevīm iet. Jo viņam arī ļoti, ļoti patika, un es jau arī ballēs ierodos ar jaunu skaistu pulīs. Viņa māsa sāka šogad tikai iet tajā pūriniekā dejot. Un jā, un tika, un uz skatēm viņš atdeva visu sevi, cik vien varēja, un tika uz dziesmu un dēļa svētkiem, tie viņam bija pirmie. Pūrinieks! Viņi pat rādīja tūplānā ar māsu, abas divas viņas pat pievilka, nu, gājienu laikā. Nu, tu esi mans mazais brāls, ko ne? Mazais brālis katru dienu runā pa brāli. Brālis darīja tā, mēs ap brāli darījām šito. Brālis, brālis, visu, katru vārdu galā brālis. Kaut kas notiek, nevar piedarbināt mašīnu. Arnests paliek nikans un saka, brāli, kur tu esi, kad mums tevi vajag? Nu, tad viņa vasarā te man dzīvojās. Bērni, un kā atbrauc kā ciemiņi, tad te ir uz kaušanos, kurš gulēs šeit un kurš gulēs kaut kur citur. Nē, es neesmu vēl Ladavas tautu tarp, es nevaru. Izmete viss vēl stāv tā, kā viņš bija atstājis, jo viņi jau dzīvoja tajā mazajā mājiņā pa vasarām. Un tad 11. septembrī, Oma bija atbraukusi un teica, tu obligāti sakārtoju savu istabu. Un jā, tā kā viņš sakārtoja, tā viss arī vēl līdz šim brīdim stāv. Es neko neesmu nepārkārtojusi, neko. Mēs uzkāpām kalniņā. Pašā kalnā gāja. Tad, kad es būšu veca, tad man noteikti būs šūpuļkrāsls. Sēdēšu šeit pie kamīna, skatīšos pa lielo logu ārā, gaidīšu vīru, bērnus, mazbērnus. Ilze ir triju bērnu mamma. Madara mācās par ugunsdzēsēju glābēju. Ernests skolā. Un skaidrs, ka viņi nāks pie mammas. Nenāks tikai Edgars. Viņš vairs nav redzams, lai cik augstā kalnā mamma kāptu. Bet viņš vienmēr būs un paliks Ilzes foršais vecākais dēls. Un viņam mūžīgi būs tie 18. Bet viņa sirds turpina pukstēt citā cilvēkā. Arī es ceru, ka šis stāsts kaut ko mainīs citu cilvēku dzīvēs. Jo... Tas ir tik īsts mirklis. Mēs nezinām, kurā brīdī kas ar mums var notikt.